vesels maisis izmest. Kā RTV informē lielās talkas pārstāve, pieteikumus talkot saņem joprojām un aktivitāti vērtējumu kā ļoti liela. Šogad pirmo reizi talkotāji centīsies ierobežot arī latvāņu izplatību. Aktivitāte ir ļoti laba. Šogad jātad ļoti ātri sākās pieteikšanās, ātrāk nekā iepriekšējo gadus. Un internetā kārtā, pirmā, kad tu pēdējās pieteikt, nu, pēc statistikas liepāja, nu, var pašaldīt. Un tāpēc arī, ja skatās kartē, tad jau visu Latviju jau var redzēt, kas tur notiek. Nu, šobrīd apmēram 1000 ir ieregistrētās vietas, un vēl šodien visu dienu līdz vakaram varēs turpināt pieteikt. Jau trešo gadu lielajā talkā nepiedalās Ogres novads. Pašvaldībā skaidro, neatkarīgi no šāda pasākuma vai kāda noteikta datuma, īpašniekam ir pienākums uzturēt kārtībā savu īpašumu. Pašvaldības uzstādījums paliek līdzinējais, tātad katram ir jāropējās par saviem īpašumiem, gan privātu īpašumiem, teiksim, gan arī pašvaldībai un valstī ir savi īpašumi, un tie arī jāuztur kārtībā. Sabiedrības līdzdalības platformā manabalsis.lv aprīļa sākumā tika uzsākta parakstu vākšana par to, lai Ogres novada pašvaldība atsāka piedalīties lielajā talkā. Līdz šim savākti 230 paraksti. RTV uzrunāto Ogres novada iedzīvotāju vidū domas dalās. Es domāju, ka vajadzētu, lai gan es tomēr uzskatu, ka tā ir paša brīva izvēle, vai talkot vai netalkot, bet nu, man liekas, tas ir labi un kā jau teicu, dzīvot tīrā vidē un pilsētā ir tiešām forši. Es teikšu tā, Ogre ir ļoti tīra un kārtīga pilsēta. Te nav ļoti lielas nepieciešamības. Tā vietā Ogres novadā lielās talkas dienā tiek organizēti pasākumi par tēmu mežs un mūsu veselība, kas saistās arī ar lielās talkas moto Zaļa Latvija, zaļa pasaule. Tā kā novada teritorijā ļoti daudz mežu, un tieši pašvaldības mežu, par to runāju, tad katru gadu mēs arī pievēršam uzmanību mežaudžu atjaunošanai, koku stādīšanai. Bija gadi, kad, teiksim, arī teiksim, pilsēta atjaunoja priežu stādījumus, un tagad šogad, piemēram, visā novadā, 14 hektāru platībā tiks apstādīti meži jau esam sākuši, jo ne jau viena talkas diena ir tā, kurā padarīs visus darbus. Lielās talkas organizatora Vita Jaunzeme aicina individuālos talkotājus sekot līdzi talkas mājaslapā ievietotajām kartēm, kurās ir norādītas vietas, kurās drīkst atstāt atkritumus. Lielā talka tiek rīkota jau kopš 2008. Gada. Ar mērķi padarīt Latviju un Baltijas jūras reģionu par tīrāko vietu pasaules kartē. Emīlija Anspoka, Santa Adamsona, Kristaps Dravinieks, RTV.